spēlētājiem kontinentālajā hokeja līgā. Un atkārtojumā vēl Kanādai Utainieki vēl iemest. Uzbrukums un laba iespēja Belovam. Un šeit uzsit vēl pa cimdu pēc tam Vārtsargam. Mēs savu Vārtsargu aizstāvēt Kanādu. Blotņikovs aktīvi notrīk Vārtsargs viņam nebija jāaizstā, tas ir Kanādas Vārtsargs, bet vārdu priekšā šeit varā kašķi meklēja. Uzāk varētu mēģināt kaut kā patrauciet vēl Vārtsargu kaut kā. Tas šajā mačā vairs nemainīs. Tihanovs. Smīgs. Derīs. Širokovs. Krievi jau sāk agresīvi palikt. Pēdējās 2 minūtes 79. pasaules čempionātā ir sākušās. Kuļikovs. Atlikušais laiks ir vairs tikai un vienīgi formalitāte. Kanāda var izbaudīt šīs sekundes, kas palikušas. Un zelta medaļu tošanos Krieviem. Savukārt šis ir hokeja vakars, ko gribēs iespējas ātrāk aizmirst, bet nu nebūs to tik vienkārši izdarīt. Tāpat kā pēc zaudējuma Vankūveras olimpiādē. Crosbys, Eberle. Nu, nav vajag pēdējos. Sagaida, kad nomainīsies partneri, papildus spēks uzbrukumam. Mazākins iegūst ripu. Veidot Krievijas uzbrukumu. Jā, mēģinās gūt vēl viens vārds apturs. Spēle tomēr tiesneši. Lai gan ātri Smits jau bija nolicis ripu uz ledus. Lūk, Sidnijs Crosbys. Pārkrīt pāri rezervistu soliņam, kurioza epizode. Raujās uz ledus arī tagad maču izskaņā Sidnijs Crosbys. Izbauda katru mirkli šajā pasaules čempionātā. Vienā spēlē arī nebija pieteikts Crosbys un būtībā Kanādas izlases kardienas pusfināls. Bet Čehijas valsts vienība pirmajās 2 trešdaļās 2 vārtu pārsvars un tad noturēja rezultātu, vairs uz priekšu īpaši nemetās. Un šeit arī būtībā darbs jau tika padarīts. Otrajā trešdaļā 4-0 spēles 29. minūtē. Tarasenko, viens no pēdējiem Krievijas valsts vienības uzbrukumiem. Tagad aplaus no līdzitējiem un ripa Kanādai. Jā, nu, patīkams žests no līdzitējiem. Daudz arī vietējie čehi, arī kanādieši līdzitēji. Aplaudē arī Krievijas līdzitēji. Krievijas līdzitēji aplaudē. Krievijas izlase arī vairākas emocionālas spēles ir aizvadījuši šajā turnīrā un beigās viņi izcīnījuši sudraba medaļas palikuši otrie, atstājot aiz sevis gan Zviedriju, gan laukuma saimnieki. Šajā fināla spēlē Krievijas vietā. Vienkārši Kanāda bija šajā turnīrā no citas hokeja planētas un viņi izcīna savu 25. pasaules čempionātu zeltu. Alaž Kanādai labs sastāvs pēdējos gados, bet neizdevās pārvarēt 4. finālu. Tagad bija vajadzīgs kāds līderis un Sidnijs Crosbys. Tods Maklēlēns tās pacēla šo emocionālo garu komandai, kas spēlēs tādu zvaigznes Sidnijs Crosbys, un tas noteikti arī devis ir liela ar tavu šajā panākumā. Un tagad gaidīsim apbalvošanas ceremoniju arī tātad vēl turnīra labākais spēlētājs, visu zvaigžņu izlasi. Jā, tātad top 6 spēlētāji, Vārtsargs, 2 aizsargi, 3 uzbrucēji. Sākuma 5 plus Vārtsargs un arī, protams, čempionāta MVP. Un pēdējo reizi tātad Kanāda izcīnīja zeltu 2007. gadā Maskavā. Pirms tam laimīgs bija arī Prāgas ledus 2004. gadā un kopumā Prāgā jau 9. Arī viņi to izdarīja vēl 38. Tātad 4 no 25 zeltiem ir paņemti Prāgā un vienreiz sudrabs. Nu tā kā šajā tūkstošgadē 7. fināls Kanādai 4 zelti izcīnīja, 3 reizes finālā zaudēs, nu tagad 4 zelti arī šajā tūkstošgadē Krievijai, 7 finālos un arī 3 reizes zaudēts.
Tikmēr arī Latvija 19. gadu pēc kārtas ir saglabājusi vietu elites divīzijā. Būs 20. gads. Smagā cīņā, smagās. Jā, kā vienmēr, Latvijas izlase sagādāja līdzstējiem daudz emociju, un tas ir allaž bijis kā ierasts. Bija dramatiskas uzvaras, dramatiskas spēles. Tāpēc jau mēs to hokeju mīlam. Latvijas izlase. Nekad nav garlaicīgi. Šis arī turnīrs hokeja gardēžiem, jo tiešām bija spēcīgi sastāvi arī Zviedrijas jaunā paudze. Ļoti daudz NHL spēlētāju pēc kopējā budžeta šis pasaules čempionāts ir vērtīgāk. Aptuveni $100 miljonu kopējais spēlētāju vērtība. Jā, un arī labs sniegums pieredzējušajai Čehijas izlasei, emocionāls spēles ar viņu piedalīšanos. Un tagad Brents Bērts. Labākais uzbrucējs Jasons Spēca. Viņš arī rezultatīvākais. Labākais, jā, tātad aizsargs Bērts, uzbrucējs Spēca. Jā, Spēcām 14 punkti, 6 vārdi. Pieciniekā ir 4 kanādieši. Zvaigžņu izlase, tātad arī nosaukta Konors Helbuts vārdsargs, Brents Bērts, Ekmans Larsons aizsargi, tālāk Jasons Spēca, Jarmirs Jāgars un Taylors Halls uzbrukumā. Sanāk 4 no 6. 3 no 6. Atzīts par labāko, bet aizsargījā Brents Bērts, Solvers Ekmans Larsons, tie bija rezultatīvākie turnīra aizsargi un izcēlās ļoti savās komandās. Helbuikam labākais atvairīto metienu procents, vakardien arī ilgi vilku viņš ASV, tomēr beigās nācās piekāpties, un tāds uzbrucēja trīnieks mediju simboliskajā izlasē ir Spēca, Halls un Jāgrs. Jā, tātad arī mājinieks, Jarmirs Jāgars, labs čempionāts viņam. Lielisks arī ceturtajā fināls bija pret Somiem. Izdevās būt 2 vārdus, bet aizvest Čehiju līdz medaļām neizdevās. Zelta medaļām šajā mačā. Beigās nevis vienkārši zaudējumi, bet zaudējums ar 1-6. Tas, protams, ir nepatīkami. Ja, tādi arī laikam, ka bija tomēr spēku samēri. Turējās pirmajā periodā Krievija vēl pie rezultātu 0-0 šādas tādas iespējas bija, bet varam tagad atskatoties uz šo finālu spēli teikt, ka tomēr diezgan pārliecinoši visā spēles laikā Kanāda dominēja. Tieši tā, un arī tagad varam uzreiz pateikt, ka Kanādas hokeja federācija ir par miljonu šveicis frankiem bagātāka. Visas uzvaras šajā pasaules čempionātā pamat laikā ir izcīnītas. 10 spēles. Tagad tiks pasniegts, acīm redzot, sudraba medaļas. Redzam arī pasaules čempionu kauss. Apbalvošanas delegācija. Tikmēr jau arī kanādieši tiek apsveikti. Spēles labākie spēlētāji. Sergejs Mozjakins, Krievijas izlases rindās, uzdod Klodam Žiru. Kanādas valsts vienības rindās, un arī Tailers Ennis guva ļoti svarīgs vārdus, un tieši 4. maiņa bija tie, kuri guva šos pirmos 2 svarīgos vārdus ar Ennisa līdzdalību. Es dotu Žiru, jā. Jā, Klods Žiru, labu māču aizvedīs Klods Žiru. Viņš arī atzīst tika Kanādas izlasē par vienu no 3 labākajiem spēlētājiem.